Jēdziens nosacīts sots sabiedrībā līdz šim radījis iespaidu par to, ka sots nav īsts, bet pastrādātais noziegums gan ir pavisam īsts. Diskusijas par to, ka vajadzētu atteikties no nosacītas brīvības atņemšanas ilgušas kādu laiku, un šonedēļ Saimā atbalstītas izmaiņas likumos, kas šo soda veidu aizstās ar probācijas uzraudzību, kas var ilgt arī vairākus gadus. Tas nozīmē, ka vairs nebūs tādu situāciju, kad no vienas puses tiesa pasaka, ka nodarījums ir kaitīgs, ja piemēram brīvības atņemšanā, bet nākamajā teikumā atrunā, ka brīvības atņemšanā nebūs jāizpild. Jo tā ir nosacīta. Un mums bija daudz tādu gadījumu, kad mēs tieši redzējām, ka faktiski cilvēks paliek uz brīvām kājām. Tagad būs skaidra valoda. Vai nu brīvības atņemšana, vai probācijas uzraudzība. Pērn nosacīta brīvības atņemšana kā sots piespriesta 787 reizes. Probācijas uzraudzība retāk. Soda mērķis ir ne tikai sodīt, bet arī resocializēt vainīgo personu, kā arī novērst to, ka persona noziegumu varētu atkārtot. Probācijas uzraudzībā cilvēkam ir gan aizliegumi, gan pienākumi, piemēram, apmeklēt narkologu. Probācijas uzraudzība ir intensīvs darbs ar cilvēka domāšanas, uzvedības un attieksmes maiņu. Un tā nav vienkārši atnākšana uz dienestu un parunāšanās. Tā ir patiesa savu dzīves problēmu ieraudzīšana. Un tāpēc virzītas šīs izmaiņas. Šo ideju Tieslietu ministrija virza nevis vienkārši tāpēc, ka tā gribētos, bet tāpēc, ka mums ir diezgan ilga jau probācijas dienas darba praksa. Un tāpēc nosacīt notiesāšanu vienkārši jāsaka tā paldies, bet tas laiks, kad mums būtu vajadzīgi nosacīt notiesāšanu, būs jau pagājis. Un šobrīd mēs sakārtojam savu likumu. Tiesnešiem būtu sabiedrībai vairāk jāskaidro šis soda veids un kādēļ tas kādos konkrētos gadījumos var būt efektīvāks par cietumsodu. Taču, ja personai sadarbība ar probācijas dienestu neveidojas vai personas uzvedība nemainās, tad sekas var būt ļoti bargas. Probācijas dienests vērsīsies tiesā ar iesniegumu, kurā tiek lūgts probācijas uzraudzību aizstāt ar brīvības atņemšanas sodu. Nu, un tad jau, protams, ir tiesas kompetence lemt aizstāt vai neaizstāt, bet dažkārt tas motivē cilvēku saņemties, ka tomēr nav tā vēlme doties uz brīvības atņemšanas iestādi, bet turpināt sadarboties ar dienestu. Jaunā kārtība stāsies spēkā no nākamā gada. Vita Anstrate, Denis Benke, Latvijas televīzija.